Un šis ir bijis pagrieziena gads arī tiem, kuri vēlas kļūt par audžu ģimenēm. Pirmo reizi 6 gadu laikā gandrīz 100 ģimenes izgājušas kursus, nokārtojušas eksāmenus un kļuvušas par ģimenēm, kas tiesīgas uzņemt bērnus. Apmācību organizētāji uzskata, ka tas ir arī liels mediju nopelns. Stāstot un rādot, kas patiesībā notiek aiz bērnam, sētām un sienām, izdevies panākt lūzuma punktu un tik lielu interesi. Turpināja Kīnce. Andra ar vīru saņem audžu ģimenes apliecību. Šis dokuments tagad mēneša laikā jāiesniedz bāriņtiesā un jāraksta iesniegums. Par Andras vīru un pārējo topošu audžu vecāku apmācību maksā valsts, bet 2 mēnešus katru sestdienu un svētdienu uz kursiem Rīgā jābrauc vien pašiem. Tā ir iespēja palīdzēt, tā ir iespēja mums kuplināt ģimeni, lai mūs ir vairāk. Un tā ir iespēja, laikam, jēgpilni nodzīvot šo dzīvi. Tā tie būtu tādi 3, ko es priekš sevis esmu saprotu, kas man būtu svarīgi. Un Katrīna jau gaida sev kādu māsu vai brāli. Tikai es ceru, ka neizjauks neko, kas man ir no lego. Katrīnas bailes var saprast, jo viņai ar māsu būs jādala istaba. Taču viņa jau gatava dalīties arī ar zināšanām. Un ar viņu paspēlēties. Daudz ko arī citu pamācīt, piemēram, viņai palīdzēt mācīties un tā. Akermaņu ģimene vēlas uzņemt bērnu, kurš ir jaunāks nekā 9-gadīgā Katrīna. Cik esam runājuši teiksim, arī ar psihologiem, ka būtu labāk, ka ir līdz Katrīnas vecumam, lai Katrīna ir vecākā māsa un lielā audzinātāja. Un, tāds pavisam maziņš jau šajā brīdī laikam nē, jo tas ir arī, nu, būsim godīgi, tas ir arī finanšu jautājums, jo tad ir jāiet bērnu kopšanas atvaļinājumā. Vēl mirkli pirms šī svinīgā brīža apliecību izsniegšanas audžu ģimeņu apmācību vadītājas labo eksāmenu lapas. Pēc 2,5 mēneša ilgu kursu beigšanas jākārto gan rakstisks tests, gan jāspēj atbildēt arī par to, kā rīkosies dažādās situācijās. Tās nav izdomātas. Ar citām ģimenēm tā jau ir noticis. Kas notiek tad, ja bērns aiziet adopcijā un mums sāp sirds un mēs neesam gatavi atlaist? Jā? Vai mums ir iespēja tomēr izlemt un pašiem kļūt par adoptētājiem? Gadījums, ka teiksim, bērniņš nes pārtiku ārā no mājas un viņš grib pabarot savu bioloģisko ģimeni. Un kādas ir tās rīcības, kādas pakalpojumus mēs piesaistam, pie kādiem speciālistiem mēs griežamies? Šis ir unikāls gads arī statistikas ziņā atzīst kursu vadītājas. Pēdējā grupa, kura nokomplektēta papildus, esot bijusi tik motivēta, ka visiem tikai 9-nieki un 10-nieki. Lai gan kursu laikā ir bijuši gadījumi, kad kādu ģimeni nepielaiž pie eksāmena, kavējumu vai attieksmes dēļ. Pateicoties arī veselai sērijai sistēmas bērnu rakstiem, stāstiem, es domāju, ka sabiedrībai noticis tāds lūzums un ka tomēr mēs tad beidzot esam ar seju pavērsušies pret tiem, kuriem mūsu palīdzība ir nepieciešama. Līdz šim audžu ģimeņu apmācība iedalītā nauda palika pāri. Bija gadi, kad izdevās nokomplektēt tikai 3 kursus. Šogad ir 6. Bija mērķis apmācīt 70 audžu ģimenes, apmācīja 75, bet gribētāji joprojām bija tik daudz, ka labklājības ministri iedalīja papildu līdzekļus. Pirmo reizi gadā apmācīti 95 audžu vecāki. Nolikuši ir visi, un apliecība dabūs visi, un reiķis dabūs visi. Mēs ceram, ka bērni arī būs visiem. Lai pie jums atnāk bērniņš tas, kas jums ir visvairāk vajadzīgs. Viņš jums katram ienāks ar savu dzīves uzdevumu tieši priekš jums. Pēdējā šī gada kursā pārstāvēta visa Latvija, no Jelgavas līdz Jēkabpilī, bet no Drustiem pat 4 ģimenes. Kaut kas nebijis, atzīst pasniedzējas. Aiki Incēns, Kupšs, Latvijas televīzija.